Esiet sveicināti RTV skatītāju raidījumā Konkurence. Šajā reizē pievērsīsimies veselības tēmai un dosimies uz Cēsu klīniku. Tāpat arī iepazīsim centrālo laboratoriju, kas ir jaunu filiāli atvērusi Cēsīs. Uzzināsim arī, kā apdrošināt savu veselību un savus mīļos pret nelaimes gadījumiem, un ko nozīmē protēzes un ortozes un tehniskie palīglīdzekļi. Par visu pēc kārtas! Viena no Cēsu klīnikas prioritārajām darbības jomām ir kvalitatīvas un mūsdienu prasībām atbilstošas ķirurģiskās palīdzības sniegšana. Arī turmākajos gados tās attīstībai Cēsu klīnika veltīs būtisku uzmanību. Jau pašlaik 24 stundas diennaktī tiek nodrošināta neatliekamā ķirurģiskā palīdzība. Visu diennakti dežurē ķirurgs vai traumatologs. Mēs strādājam 24 stundas dienā, 365 dienas gadā. Ir uz vietas terapeits, ir uz vietas pediatrs, anesteziologs, reanimatologs un ir arī ķirurgs vai traumatologs. Mums ir iespēja veikt neatliekamas operācijas caur diennakti, ja tāda vajadzība ir. Zarnu nosprostojumi, dažādas vēdera traumas, iekaisuma procesi, tas varētu teikt galvenais, ko mēs veicam neatliekamā kārtā. Runājot par traumu pacientiem, parasti viņiem tiek sniegta pirmā neatliekamā palīdzība, atkarībā no traumas smaguma. Cēsu klinikā tiek nodrošināts dažādas ķirurģiskas operācijas akūtos gadījumos, kā arī tiek veiktas plānveida operācijas. Operāciju zāles pēdējo gadu laikā ir aprīkotas ar jaunām iekārtām un operāciju galdu. Varam pielāgot dažādām operācijām, dotajā momentā mums galds sagatavots ginekoloģiskām operācijām, īstenībā pielāgot arī vepriekš trauma operācijām. Slimnīcā uz vietas strādā anesteziologi, pieejam plānveida ķirurģiskie pakalpojumi ar modernām mazinvazīvām metodēm. Būtiski, ka maksas pakalpojums pacienti var saņemt bez rindas. Klīnikā ambulatori pacientus pieņem arī divi ārsti flebologi ar lielu pieredzi. Konsultācijas iespējams saņemt bez maksas valsts pasūtījuma ietveros. Ja pacienti iepriekš ir sagatavoti, izmeklēti, ir skaidrs zinām diagnoze, skaidrs zināms operācijas plāns, un šeit arī darbojās tā, teiksim, mazinvazīvās ķirurģijas princips, kad mēs cenšamies pacientiem palīdzēt ar pēc iespējas mazākiem griezieniem, ar pēc iespējas mazāku iejaukšanos, tādējādi pātrinot atceļošanās procesu. Vidzemes mazinvazīvās ķirurģijas centrs radīts uz dienas stacionāra bāzes. Mazinvazīvā ķirurģija nodrošina īsāku hospitalizācijas laiku un ātrāku pacientu atlapšanu, ko veicina neliela griezieni, mazāks asins zudums operācijas laikā, mazāks audu bojājums, mazāks infekciju risks un augstāka precīzība. Caur maziem griezieniem vēdera dobumā tiek ievietot kamera un operācijai nepieciešamie instrumenti un veikt šī operācija. Mēs arī lepojamies ar 3D, tad 3 dimensiju laparoskopisko iekārtu, kas nozīmē, ka iepriekš mēs varējām operēt redzot divās dimensijās, kā tas līdzīgi ir datorā pašlaik. Redzam visu trīs dimensijās, kā mēs to redzam ikdienas dzīvē. Tātad mūsu klīnikā veic gan akūtas, gan plānveida laparoskopiskas operācijas. Šeit mēs redzam, kā tiek preparēts tieši pats žultspūslis. Kā jūs redzat, nekādas lielas asiņošanas nenotiek. Redzes kontrolē, visi instrumenti tiek precīzi novietoti, kur vajag. Šajā video klipā mēs redzam operāciju laparoskopisku pēcoperācijas trūces plastiku. Šīs ir vienas no tām operācijām, ar ko Cēsu klīnika īpaši lepojās, jo viņas netiek veiktas tik daudzās Latvijas slimnīcās. Tas saistīts ir arī, protams, ar šīm operāciju izmaksām. Pacientu rehabilitācija un mazie griezieni salīdzinoši nodrošina ļoti labus rezultātus. Cēsu klinikā izveidot arī mūsdienu prasībām atbilstoša reanimācijas nodaļa. Tāpat Cēsu klinikā arī pieejams anesteziologs, kas nozīmē, pacientiem ir iespēja pirms operācijas šeit pats saņemt anesteziologa slēdzienu. Operācijas zālē mēs esam iegūši jaunu video laringoskopu, kas nodrošina vieglāku pacienta intubācija pie tā saucamajiem grūtajiem elpceļiem. Mums ir arī reanimācijas nodaļā ir iegādāts portatīvais elpināmais aparāts. Vēl mums reanimācijā ir nomainīts arī jaunas ērtas funkcionālās gultas. Papildus varētu teikt, ka mēs arī nodrošinām ambulatorās pieņemšanās anesteziologa apskates, jebkuram pacientam no visas Latvijas, uz kuru slimnīcu viņi arī tālāk brauktu. Mūsdienīga un kvalitatīva ķirurģiskā palīdzība ir viens no mūsu strateģiskās attīstības stūrakmeņiem.
Cēsu klīnikā ir tiešām ļoti labs potenciāls, lai mēs varētu nodrošināt gan neatliekumu ķirurģisko palīdzību, gan plānveidu ķirurģisko palīdzību, tā skaitā arī vēnu operācijas. Un, protams, kad mēs ar katru gadu tālāk attīstamies, un tas būs mūsu ceļš arī turpmāk, analizēt pacientu vajadzības, pilnveidot mūsu ārstu prasmes un turpināt šo ceļu. Plašāka informācija par Vidzemes mazinvazīvās ķirurģijas centru un ķirurģiskās palīdzības nodrošināšanu meklējiet Cēsu klīnikas mājaslapā. Cēsīs darbu uzsākusi jau otrā centrālās laboratorijas filiāla Bērzaines ielā 16-18, kur atrodas arī vairāku ģimenes ārstu prakses. Ļoti daudz atbildes par cilvēka veselības stāvokli sniedz tieši analīžu rezultāti, un būtiski, lai tie ir ne tikai precīzi, bet arī visai drīz pieejami. To atzīst arī ģimenes ārste Natālija Rogoza. Kad mums sāk darboties centrāla laboratorija, tas ir daudz ērtāk, darbs notiek ātrāk, pacienti uzreiz no ārsta pieņemšana var aiziet uz laboratoriju un nodot analīzes, viska, ko nozīmē dakteris. Un tas ir mums pātrina darbu, pacientam ērti. Es ļoti apmierināta sadarbība. Jo ātrāk būs izdarītas analīzes, jo ātrāk būs uzstādīta diagnoze, jo ātrāk mēs tiekam pie ārstēšanas. Rūpējoties par pacientu iespēju savu veselības stāvokli pēc iespējas ātrāk pārbaudīt arī ārpus Rīgas, centrālā laboratorija jau ilgstoši atver savas filiāles reģionos. Lai veiktie laboratoriskie izmeklējumi būtu pēc iespējas precīzāki, centrālā laboratorija pastāvīgi rūpējas arī par savu darbu pilnveidošanu, piedāvājot drošu, funkcionālu, modernu klientu apkalpošanas servisu. Centrālā laboratorija darbojas Latvijā jau vairāk kā 25 gadus, un pa šo laiku ir atvērusi gandrīz vairāk kā 50 filiāles dažādās Latvijas pilsētās un novados. Analīžu nodošana saistās ar zināmu specifiku, teiksim, tukša dūša, no rīta ceļoties, neēst, ja, kas rezultātā rada dažādus ierobežojumus. Un tāpēc, jo tuvāk tā laboratorija cilvēkam ir, jo ērtāk un izdevīgāk viņam ir nodot šīs analīzes. Pateicoties plašajam loģistikas tīklam un centrālās laboratorijas kurierdienestam, lielākajai daļai izmeklējuma rezultātus ir iespējams saņemt jau tajā pašā dienā elektroniskā e-pasta veidā vai izdrukājot uz vietas filiālē. Līdz ar to pēc iespējas ātrāk saņemot analīžu rezultātus, pacients var uzsākt arī vēlamo ārstēšanos. Daudzās Latvijas pilsētās mums ir filiālis, kur uz vietas testē šīs te analīzes, ne tikai Rīgā. Vakar es jau visu mājas varu vai darba pārskatīt visas analīžu rezultātus, un ja kaut kas steidzīgs, es, protams, ziņoju pacientam, cik ātri viņam jānāk, jāatrādās, un ārstēšana notiek ļoti efektīvi. Atbilžu rezultātus mēs varam nosūtīt ne tikai ģimenes ārstam vai ārstam, kurš ir nosūtījis, bet arī pacientam e-pastā, un arī viņš var izdrukāt jebkurā brīdī, kamēr strādā centrs, pats atnākot un brīvi izdrukājot šīs analīzītes. Sijā centrālā laboratorija piedāvā ļoti plašu spektru ar dažādiem laboratoriskajiem izmeklējumiem, bet redzot to, ka bieži vien cilvēkam nepieciešami vairāki no tiem vai pat kāda konkrēta grupa, izveidoti arī dažādi paneļi jeb laboratorisko izmeklējumu kompleksi. Bez nosūtījuma klients var atnākt un attiecīgi izvēlēties noteikto programmu, kas viņam ir vairāk piemērota. Sievietes veselība vai vīrieša veselība, sportista programma. Centrālās laboratorijas filiāla Cēsīs strādā no 8 rītā līdz 4 pēcpusdienā. Rūpējoties par klientiem, piemērotas dažādas atlaides. Bērni analīzes var nodot bez maksas. Arī maz nodrošināto un trūcīgo cilvēku un visu grupu invalīdu analīžu pieņemšana ir bez maksas. Par analīžu veikšanu ir jāmaksā tikai tad, ja tās nav valsts apmaksātas. Arī pensionāriem ir īpaša atlaide, tātad viņi par asins noņemšanu maksā tikai 80 centus, kas arī ir ļoti svarīgi mūsdienās. Sijā centrālā laboratorija filiāles atradīsiet visās lielākajās Latvijas pilsētās, tostarp arī Cēsīs, Bērzaines ielā 16-18. Bet vairāk informācijas par laboratorijā pieejamajiem pakalpojumiem un sev tuvāko filiālu meklējiet centrālās laboratorijas mājaslapā laboratorija.lv.
Apdrošināšanas kompānija Gjensidig ir Norvēģijas lielākās apdrošināšanas kompānijas meitas uzņēmums, kas Baltijas valstīs darbojas no jau vairāk nekā 10 gadus. Gjensidiga Latvija ir viena no vadošajām apdrošināšanas kompānijām Latvijā ar klientu apkalpošanas centriem visos valsts reģionos. Apdrošināšanas kompānijā ievērots, cilvēki nereti piemirst padomāt par nelaimes gadījumu apdrošināšanas polisēm. Principā apdrošināšana nelaimes gadījumiem ir domāta, lai pasargātu cilvēkus no neparedzētiem izdevumiem, kas var rasties kāda trauma gūšanas gadījumā. Ņemot vērā arī to, ka, piemēram, ārā ir slikts laiks un slidenas ietves, tad bieži vien mēs saskaramies ar to, ka cilvēki krīt, gūst dažādas ievainojumus. Tas pats attiecās, piemēram, uz dažādiem sporta veidiem, kas aktīvāk gribas slēpot vai spēlēt kādu amatieru līmenī, kāds futbols, hokejs vai basketbols. Šīs traumas ir neizbēgamas, viņas ir ne katram, protams, ja, bet mēs kā apdrošinātājs ar to saskaramies katru dienu. Mēs redzam, ka šie te nelielie ieguldījumi, ko cilvēks velta šai te apdrošināšanai, savas veselības atmaksājās un ir atbalsts tādā grūtākā brīdī. Atlīdzība nelaimes gadījuma rezultātā seks ar ārstēšanu un rehabilitāciju saistītos izdevumus, kas pie dažādām traumām var būt pat ļoti lieli. Visbiežākās traumas pēc apdrošinātāju novērojumiem ir kāju, roku un gūžas kaulu lūzumi. Trīs tādi pamatriski, kas ir traumu gadījumā, kur tiek izmaksāta daļa no apdrošinājuma summas. Tad ir šī te smagāku traumu gadījumā, kuras ir ar paliekošām sekām vai arī iestājās invaliditāte. Un, protams, arī nāves gadījumā, kas ir pats smagākais veids šobrīd, par ko mēs runājam. Ja? Ģimene paliek bez vienas personas, kura nes ienākumus ģimenes budžetā, tad ir kaut kāds laika periods, kurā ir jāsaskarās ar šīm finansiālajām grūtībām. Un šeit, ja mēs skatāmies no šādas perspektīvas, tad noteikti arī šajos trijos veidos traumas vai invaliditātes gūšana vai nāves gadījums, tad noteikti ir jāskatās uz to, cik lielas ir apdrošinājuma summas. To, cik liela varētu būt atlīdzība pēc dažādu traumu iegūšanas, saprast un apskatīt var traumu atlīdzināšanas tabulā. Atlīdzība ir tieši atkarīga no apdrošinājuma summas, tātad, ja tabulā redziet, ka atlīdzība ir par mazu, tad apdrošinājuma summa ir jāpalielina. Ir bieži vien tā, ka mēs pārvērtējam savas fiziskās spējas nedaudz. Tas būtu tie paši pēdējā laikā populāri maratoni, dažādas skriešanas sacensības, riteņbraukšana. Ja, kad šīs distances varbūt netiek izvēlētas atbilstoši fiziskajām spējām, vai arī liekas jau, ka var, bet beigās tomēr kaut kāda maza kļūdiņa. Tad notiek negadījums. Nelaimes gadījuma apdrošināšana pieejama gan fiziskām, gan juridiskām personām. Apdrošināšana ir spēkā 24 stundas diennaktī, 7 dienas nedēļā visā pasaulē. Arī pildot darba pienākumus, kā arī atpūšoties. Nelaimes gadījuma apdrošināšana, kas ir standarta gadījumā, tas ir uz vienu gadu. Varbūt arī ilgāka termiņa polises, bet no pieredzes var teikt, ka vispopulārākais ir tas, ka nopērkam uz vienu gadu. Iegādāties apdrošināšanas polisi var faktiski trijos veidos. Viens ir vērsties pie apdrošināšanas starpnieka vai pie pārdevēja uzņēmuma. Otrs veids ir zvanot pa tālruni uz klientu apkalpošanas centru. Un trešais veids, ko mēs pavisam nesen esam ieviesuši, tas ir iegādāties šo te polisi tiešsaistē. Lai uzzinātu vairāk par nelaimes gadījumu apdrošināšanas polisēm, apmeklējiet mājaslapu gjensidigi.lv. Tur arī iespējams iegādāties apdrošināšanas polisi, vai arī sazinieties ar speciālistiem telefoniski, vai dodieties uz sev tuvāko klientu apkalpošanas centru. Atipiskās protezēšanas laboratorija darbojas no jau vairāk nekā 20 gadus. Sijā atipiskās protezēšanas laboratorijas speciālisti izgatavo jebkuras sarežģītības pakāpes roku un kāju protēzes, roku, kāju un ķermeņa ortozes, kā arī protēžu sistēmas, kas paredzētas visam ķermenim. Mēs strādājam ar pacientiem, kuriem ir kustības traucējumi. Tas varētu būt sakarā ar amputācijām, varbūt saslimšanām, varbūt ar kaut kādiem kustības traucējumiem, kas traucē
cilvēkam dzīvot. Uzņēmuma darbnīca atrodas Rīgā, bet speciālisti regulāri dodas izbraukumu vizītēs uz Liepāju, Daugavpili un Valmieru. Valmierā speciālistu pieņemšana ir katru mēnešu 3. un 4. trešdienā no 10:00 līdz 1:00 dienā. Pārsvarā mēs strādājam valsts programma ietvaros, jā, tas pacienti, kuram ir kustības traucējumi, var atgriezties tehniska paliklīdzekļu centra. Tas ir valsts uzņēmums, kas finansē daudz vairāk izstrādājumu un paliklīdzekļu. Un viņi to apmaksā un mēs strādājam. Sākumā pacients pie speciālista dodas uz vizīti, lai izprastu, kāda protēze nepieciešama un sagatavotos tās izveidošanai. Pēc tam, kad protēze ir izveidota un pacienta ķermenis tai sagatavots, piemēram, valkājot īpašas kompresijas terapijas zeķes, ar protēzi ir arī jāiemācās rīkoties. Protēzes iespējams izveidot dažādas ar kustīgo pēdu vai bez kustību elementa, tāpat arī ar citiem kustīgiem mezgliem. Protēzēm ir pieejami dažādi ielikņi, kas atvieglo protēzes nēsāšanu un pasargā ķermeni no nobarzumiem. Protēze izgatavota individuāli katram cilvēkam, individuāli tas izmantojam vecu tehnoloģiju pusfabrikātu, ko varam pēc tam pielāgot cilvēkam un apmācīt viņu staigāt. Mums firmā arī strādā rehabilitologs, fizioterapeiti un es kā tehniskais ortopēds arī mācu staigāt. No sākuma ir jāizgatavo ārstniecisko treniņu protēze, gan apakštilbai amputācijai, gan augštilbai amputācijai. Šo protēžu izgatavošanu atmaksā valsts un to paredzēts lietot gadu. Nelielas izmaiņas var notikt kā ar protēzi, tā arī ar cilvēka ķermeni, un pēc tam jau var izgatavot pastāvīgo protēzi. Atipiskās protezēšanas laboratorijā strādā ne tikai ar protēzēm, kas nepieciešams pēc amputācijām, bet veido un pielāgo arī dažādas ortozes, kas varbūt nepieciešams piemēram pēc insulta vai kādām traumām. Daudzas no ortozēm ir iespējams iegādāties jau gatavas, bet ir reizes, kad gatava ortoze cilvēkam nedar, jo katra ķermenis tomēr ir atšķirīgs. Tad ortozi vai nu pielāgo vai izveido pēc individuāliem parametriem. Ortozes ir gan mīksti, gan cieti. Nu, tāpēram, tas ir cieta ortoze, krītošai pēdai, ja cilvēks pēc insulta nevar pārvietoties. Protams, tas pēc ārsta nozīmēm, ja, to var izmantot apavos, apmēram, ja, un cilvēks var pārvietoties. Mīkstas ortozes arī varam izgatavot, ir individuālis izgatavoti palīk līdzekļi, apmēram, nu, tas ir korsētē, pie osteohondroze, pie kaut kādam mugura problēmam, šeit ir iebūvēti stienīši, ka var saturēt muguru, lai būs vieglāk staigāt un nebūs tādas sāpes. Par iespējumu ortožu un arī protēžu nepieciešamību konsultēt var ārsti, neirologi, rehabilitologi, ergoterapeiti un ķirurgi. Nereti ārsti pacients pie ortopēdiem protezētājiem nosūta veikt podometriju. Saulēcīga pēdas izmeklēšana ļauj noteikt iemeslu sāpēm ceļgalos, potītēs, pēdās un pat mugurā. Lai novērstu muskuļu pārslodzi un stabilizētu pēdu, speciālisti izgatavo zolītes. Pieejams jau gatavas zolītes, ko atliek tikai piemērot, kā arī izveidot zolītes pēc pēdas nospiedumu. Sijā atipiskās protezēšanas laboratorijas speciālistus katru mēnešu 2. un 4. trešdienā varat satikt Vidzemes slimnīcā 7. stāvā. Speciālists dodas arī mājas vizītēs, ja pacientam ierašanās kādā no pieņemšanas vietām nav iespējama. Valmierā Cempu ielā 8F pieejam dažādi tehniskie palīglīdzekļi un medicīnas preces. Tehniskos palīglīdzekļus tādus kā ratiņkrēsla, staigāšanas rāmi un rolatori, kā arī kruķus, spieķus un pat līdzekļus guļošu pacientu aprūpei iespējams gan iznomāt, gan iegādāties. Mūsu uzņēmums diezgan jauns, mēs esam tikai pusgadu tirgu, bet mums ir diezgan liela pieredze, jo mēs sadarbojamies arī ar seniornāmu, kur ir netālāk no Valmieras Zilajā kalna. Mūsu piedāvājums tas ir tehniski paliklīdzekļi un arī rehabilitācijas preces cilvēkiem, kuriem ir vajadzība. Mēs varam arī piegādāt preci un var arī, protams, apskatīties, kas ir veikalā. Mums ir diezgan tāds liels sortiments. Var ne tikai nopirkt, bet arī paņemt nomā,
mums ir arī tāds piedāvājums un arī remonts. Mums ir plāns veidot blakus telpas tādu kā rehabilitācijas kabinetu, kur cilvēks var atnākt un saņemt visu nepieciešamo informāciju par aprūpi, par visiem palīglīdzekļiem, gan arī saņemt kādu psiholoģisku palīdzību, jo tas ir ļoti sarežģīti un tā grūti cilvēkam, kuram ir nelaime vai radiniekiem. Un mēs zinām, ka tas ir lielas grūtības, un tāpēc mūsu uzņēmuma vīzija ne tikai pārdošana, bet dot cilvēkam iespēju saņemt atbalstu, saņemt visas nepieciešamas palīglīdzekļi un uzzināt, padomus saņemt, kad ir ļoti, ļoti svarīgi tādas gadījumas. Ja cilvēkam ir nepieciešamība iegādāties kādu tādu tehnisko palīglīdzekli, kas veikalā pieejams nav, tad šeit tiek nodrošināta arī iespēja šādu preci pasūtīt. Kā atzīst veikala direktors, tehniskie palīglīdzekļi arvien attīstās un sniedz arvien labākas iespējas veikt nepieciešamās ikdienas lietas arī cilvēkiem ar ierobežotām kustībām. Mums ir dažādi veidi ratiņkrēsli, arī ir bimanuāli, kad cilvēks var, viņam ir iespēja pašiem vadīt to, un arī ir arī stumjami, kad, kur ir nav tādas lielas, lieli ritini, un viņam ir tādi mazāk, kad cilvēku tikai stumi, kurš nevar, nav iespējas pašam parvietoties. Arī ir bērnu ratiņkrēsli mums, tad maziņi, ar galvas pamatni, un diezgan daudz liela tāda izvēle mums ir. Ar ratiņkrēsliem. Tas ir elektriska gulta, viņu var regulēt, var pacelt galvu vai pacelt kājas. Ir dažādas sekcijas, kuri darbojas šeit. Ļoti, ļoti aktuāla tagad cilvēkiem arī, kuri jau, nu, var pateikt, dzīvo gulta. Tāpēc tas ir ļoti aktuāla prece. Arī mums ir matrāci, tādi, piemēram, pretizgulējumu, jo tas ir ļoti liela problēma tagad cilvēkiem, kuri vienmēr guļoši, viņu vajag to uz vienu sānu, to uz otru sānu, tāpēc tāda veida matrāci, viņi ir ļoti aktuāli. Mums arī ir cilvēku vajadzībām, tāda preci kā tualeta kresliņi, ir arī dažādi veidi, ir tādi miksti, jā, un ir tā letak variants, kur ir no plastmāsas. Arī mums ir viss, kas vajadzīgs dušai, piemēram, dušas krēsli, viņi arī daudz veidi ir. Mēs arī piedāvājam inkontinents preces, tas ir nu, cilvēkiem, kuri ir problēmas ar urīnu nesaturēšanu. Mums ir dažādi veidi ar biksitis, autiņu biksitis, pieaugušiem ieliknīši, arī gan sievietēm, gan vīriešiem. Arī bērnu pamperi ir piedāvājums. Kopā ar to mēs piedāvājam arī parvalkus. Ar aizlocījumiem, mazgašanas pārvalki, tas ir ļoti arī aktuāli, lai nepirkt vienmēr vienreizējus, tad sveids ir ļoti izdevīgs tagad. Un arī mums ir, kā es jau teicu, iepriekš rehabilitācijas preces, tas ir dažāda veida ortozes, arī bandāžas, arī jostas, pēc operācijas jostas, tas arī ļoti pieprasīts. Pieprasīta prece. Mūsu plāns ir turpināt, paplašināt mūsu sortimentu, jo lai būtu ne tikai palīglīdzekļi tieši, bet aprūpēji, rehabilitācija, viss, kas vajadzīgs cilvēkam, lai cilvēks varētu atnākt veikalā un atrast visu, kas nepieciešama, un arī saņemt nepieciešamu informāciju par to. Lai plašāk iepazītos ar veikala piedāvājumu, dodieties uz Valmieru Cempu ielu 8F vai sazinieties ar pārdevēju konsultantu pa ekrānā redzamo tālruņa numuru. Pie veikala ērti piekļūt ar automašīnu no Cempu ielas, iebraucot iekšpagalmā. Ar šo stāstu no jums arī atvados un novēl patīkam vakar kopā ar kanālu RTV. Tiksimies jau nākamajā raidījumā Konkurence.